Sveicināti RTV skatītāji, raidījuma jautājums viesis šodien. Mums ir Gustavs Terzēns, mūziķis, radio TV personība, ceļotājs. Nu, var sakot, nodarbošanās tev ir pulka un varētu skaitīt ilgu laiku. Paldies, ka atnāci. Paldies. Kas man jāsaka, labdien, labvakar? Ir vakars. Ir vakars. Un atkārtojumā ir nakts, un pēc tam ir YouTube nekad nebeidzamais laiks. Jā. Sveicināt RTV skatītāji. Jā, klau. Tagad ir sanāk tā, ka tu esi, nu, iegājis tajā vecuma nogrieznī. Tev ir, nu, pavisam drīz būs 39 gadi, ja? Jā. Burtiski pēc nedēļas sots. Jā. Jā. Un, nu, pavisam svaigā atmiņā ir arī kaut kādi gadi 10, 15, 20 atpakaļ, kad viss bija, nu, it kā tas pats, likās daudz nav mainījies, bet, nu, kad bija cita enerģija, citas prioritātes, varbūt tās arī, nu, tā kā ambīcijas bija augstākas, pieredze mazāk, nebija zināms tas, dēļ kā tas viss nav tik viegli izdarāms. Ja? Kā tu jūties pašlaik, iegājis tādā, tā kā, nu, varētu salīdzināt, tā kā vairs nav laiviņi, kas tiek mētāti pa viļņiem pie krasta, bet jau tādās dziļākos ūdeņos, jau tāds stabilāks. Tā, kā saka, tā transformācijas sajūta ieilgus šobrīd. Un man labpatīk tā kā neļaut tādiem aprobētiem dzīves standartiem, tur tā kā tā pusmūža krīze vai vēl kaut kas tā ļaut manā vietā pieņemt lēmumus, un es tā kā cenšos nepagriezt muguru tai dzīvē, kura notiek šobrīd, un viņa notiek daudz savādāk nekā pirms 15 gadiem. Sevišķi man, jo tas tie lielie grieži neizbēgami tevi nostāda citu, vēl varbūt netiek izgaismot izaicinājumu priekšā, un tu saproti, ka tavas iekšlietas paņem daudz vairāk laika nekā tavas ārlietas. Un ar to tu saproti, ka ārpusē ir tikai kairinātāji, paliek kaut kādas izsīkstošas kaislības, kaut kādas nevajadzīgas drāmas un lietas, notikumi, kuros tu vairs, nu, nespēji atrast dziļumu, kuros tu vairs nespēji atrast to saikni, ar kuru tu vari tā kā stāvēt uz abām kājām savā dzīvē, un dzīvē notiek viss, un dažbrīd viss uzreiz. Un tas tā teikt, tās iekšējās lietas skatām ļoti individuāls, un tās turbulences ir dažādas. Un ar iekšējām lietām tu saproti tā kā, nu, gan izaugsmi, gan tā kā iekšējo emociju pasauli. Protams. Vai arī kaut kādas, tās, teiksim, cīņas? Cīņas un triecieni, un respektīvi, tu saproti, ka tu daudzām lietām nevar pagriezt muguru vairāk. Tad vienkārši, ka tev... Ignorēt nevar, tu nevari, jā. Tu, tas ir, cik daudzi no mums tā kā, nu, mēģina kāpt Himalajos, tad nomaina sievu, tad vai vīru, jā, vai dzimumu. Vēl, jā, vai vēl vienu mašīnu, vai vēl kaut ko, un saprot, ka nekas nemainās. Nu, nemainās, nu, tu nav tā miera, nav tas, ko gribētu. Un es tā kā sapratu, ka tā norakstīšana uz kaut kādiem ārējiem faktoriem, viņa nekad nestrādās, un tev ir jāļauj dzīvei sevi malt, pārmalt. Rainis teica, ir mainīt. Jāpārkaļ sevi. Ja? Un tu jau pats sevi vari mainīt un ietekmēt tikai tik daudz, cik tu to esi ļāvis darīt dzīvē. Ja? Tas, kas saka, mēs varam citus vai sevi pašu galu galā aizvest tikai tik tālu, cik mēs esam paši tikuši. Ja, un ja tu pats nekur tālu neesi ticis, ja tu esi tikai bēguļojis pa dzīves virspusi, tad vienā brīdī tu saprati, ka tu zaudē laiku. Jā, droši vien tā laika plūsma kļūst ar gadiem jūtamāk. Es atceros, bērnībā vasaras brīvlaiks šķita, nu, nebeidzams laika posms. Tagad tu esi bērns, tagad tu esi vecāks diviem. Jau, teiksim, vidusskolā, jau viņš ātrāk paskrēja, jau, teiksim, nu, tagad jau liekas, ka vasaras ir tāds tā kā, nu, knipis pasit, un jau ir pusē un jau pāri. Par laiku ir vēl tāda lieta, ka, nu, mēs runātu, ka tagad laiks iet ātrāk kādreiz, nezinu, pārskaitījums gāja dienakti vai divas, jā, tur telegrāma attiecīgi kaut kādu pusdienu. Un arī atšķirības starp ziemu un vasaru šobrīd brīžiem nav nosakām, vai ne? Jo brīžiem jūnijā ap Jāņiem ir tie paši plus 12 grādi, kas janvārī, vai ne? Līdz ar to
Nu, viss jā, tā kā mainās, un, bet tas nenotiek tā kā vienā dienā, kad, nu, kad nokrīt meteors vai nokrīt zvaigznes un pēkšņi viss ir citā krāsā. Notiek pakāpeniski un, un cilvēki arī sadalās droši vien pēc paudzēm vai temperamentiem vieni. Saka, ka, nu, kad viss tas viss iet uz galu un reku skaidrs pierādījums. Tas gan bija fatāli. nu, nē, nu, tā kā ieņem puses vai kā to varētu pateikt. Jā. Un, un tad ir citi, kur saka, ka, nu, man ieka, kāda lieka nervozēšana, kad tāpat tās vētras bija 2004. Gadā, pirms tam 69. Nu, kad, kad lietas iet kaut kādu savu ciklu un, un nu, tā kā, ka tam apokaliptiskajām visām tam scenārijiem nav īsti pamata. Kā tu pats jūties, tev ir arī daudz zināk ceļot, saskarties ar tābu. Nu, teikt, es domāju arī par tiem procesiem, kas, teiksim, mēs šeit Latvijā varbūt tās nesastādām to lauvas tiesu, ja, kas, nu, teiksim, tur ietekmē planētas nākotni, droši vien, ka, nu, tā kā mēs pret Ķīnas rūpnīcām, tā kā esam kā puteklīdzi, taču, nu, jautājums par atbildīgumu, par to, cik mēs saglabājam vidi un vispār planētu nākamajām paudzēm, kā tu par to attiecies? Es to tikai subjektīvi no savas puses, kā es kā persona, jo es nevaru ietekmēt to, kā Ķīna attiecās pret vidi vai ķīnieši vai amerikāņi, ja? Un neviens ne otrs pret vidi neattiecās labi. Ja? Un šajā gadījumā es varu tikai runāt par sevi. Un mēs nesam ar Ruģi Olta režisoru, kurš drīkst sev saukt par režisoru. Mēs runājām par to, ka reiz atkal arī viss pandēmijas kontekstā, ka Latvija ir reiz atkal pierādījusi, ka šī ir laba vieta, kur dzīvot, šī ir laba vieta, kur būt, un šī ir laba vieta, kur radīt jaunas lietas. Jo šeit ir iespēja elpot. Šeit ir amplitūda būt. Mēs bijām Pekinā pirms vairākiem gadiem. Nu, mēs tur tā īsti iespēju būt nesaredzējām. Mēs gan saredzējām to, ka viņa kolektīva apziņā ir daudz tālāk mums priekšā. Mēs viens otru nejūtam šeit. Mēs labāk redzam, ejam un no rīta iznākam ar pirmdienas seju un labāk redzam to, ka tas cilvēks ar skūteri nebrauc man garām metru attālumojam. Mēs esam iemācījušies nejust viens otru. Un man šķiet, ka tā ir tā lielā problēma, jo ja tava iekšējā vide ir šāda, tad tu tāds pats būsi arī ārējā vidē. Bet vai tas nav varbūt saistīts arī ar to introvertumu? Mēs esam nordiskāki sākumā. Mums patīk tā domās ļoti. Skatīšanos iekšā mēs sevi. Mēs to karinam tā kā tādu lielu birku, tā kā tādu bez maz vai mūsu pašu paveiktu veiksmes stāstu. Jo vairākus dienvidiem, jo cilvēki kļūst ekspresīvāki, viņi runājot vairāk, no, vicinās rokām. No malas var šķist, ka tie itāļi strīdās, kaut arī viņi diskutē, ko viņi vakar jāstaisīs. Jā, tad es domāju, ka tā vairāk ir kvalitatīva lēmuma pieņemšana. Un tādas mazliet ar skaidrākām un netik valgām acīm realitātes vērtēšana kāda tāda, jo realitāte nav nekas patīkams. Realitāte nav nekas vieglas, tāpēc mēs mētājamies vai nu sapņainā pagātnē vai nu neaizsniedzamā nākotnē, jo te tagad ir grūti. Un pandēmija to pierādīja ļoti labi, ja, ka daudziem acis atvērās un ieraudzīja to, ka, nu, ka tā, tas ilūzija burbulis ir bijis ar diezgan biezu sienu. Bet runājot par vidi kā tādu, es ļoti daudz un bieži mēdzu būt dabā, viens pats, kur tu sastopi to savas iekšējās vides nesakārtotību. Un aiz tā ir arī tāds liels uzdevums kaut kādā ziņā arī to savu mežonīgumu nepalaist pilnīgā tādā sociāla kultūras kantainajā apstrādē, ja, ar ko mūs visus tā kā vienādo un ieliek tajā kristāla režģī, ja, iekšā, kurā tev ir jābūt kaut kādos kanonos. Ja, un ar šo es domāju, nu, tā kulturālības izpausme, kas, nu, teiksim, būtu tā kā, nu, pie katras iespējas to savu primordiālo dzīvnieku apslāpēt, jo mēs bieži vien gribam nogalināt. Mēs bieži vien gribam salamāties, mēs ļoti bieži gribam vienkārši iesist kādam, un to mums kultūra, tā patiesā kultūra, viņa tā ir apspiedusi. Man ir jautājums. Tur droši vien ir dažādi tie ceļi, ja viens ir tas izdzīvošanas, kad sist un mukt, vai arī izdzīvot un vairoties. Bet ko darīt ar to, ko ar šo impulsu darīt? Bet tas var nākt ne tikai no šī primordiāla vai izdzīvošanas, vai nu tā dzīvnieciskā. Nu, kā Freids, jā. Bet mēs būtu arī tās apspiestās, teiksim, kaut kādas emocijas, vai kad cilvēki dzīvo realitātē, kuru viņi negrib. Šajā gadījumā man ir jautājums, ko mēs ar to darām? Un ja tas ir, ja šīs te, un mēs esam kaut kā ļoti tendēti negatīvās emocijas neļaut viņām būt jūtamām,
Bet tās ir anestēzija, tavs... principā. Nu, tā ir tavs izolēts alkohola vai kāds aizrautības. Tās ir tavas sadaļas, tās ir tavas šķautnes, jā, kā nezinu, Junga izpratnē, tur ēna vai vēl kaut kas. Un tad tu pēkšņi vienu lielu daļu negribi, jūs tas tā kā tu gribi ieiet tikai džungļos un redzēt tikai skaistu ainavu, bet tu negribi redzēt purvu, tu negribi redzēt tur insektus vai vēl kaut ko, un tu tā kā izslēdz veselu realitātes sadaļu. Un par vidi atbildot tev, kamēr ir šāda te sašķelta iekšējā vide, tikpat sašķelti un nevienojoši un tikpat segregēti mēs attieksimies pret pasauli. Un tā ir viena un tā pati būtībā, jo tu esi viens un tas pats. Tu esi tas pats, kas puteklis visumā, vai ne? Tu tajā lielajā, kā saka, esības svītrā, tu esi par kaut ko sevi, tu par sevi kaut ko esi izdomājis, un tev mūža garumā tev ir jāsaprot, ka tu neesi tas, ko tu par sevi izdomājis. Nu, izdomājis vai pat drīzāk droši vien iemācījis gan no vecākiem, gan, kā tu minēji, kultūras. Ja? Kultūra tā kā uzliek tādu ļodiņu virsū. Jā, nu, tā kultūra kā... tev ir iemācījusi visu to, kas tu neesi. Jā, bet ja paņem nost, kas tad tur paliek pāri, tad paliek kaut kas tāds ļoti tāds vāji atpazīstams droši vien. Tur ļoti paliek kaut kas īsts, autentisks, neapstrādāts, kaut kas patiesis vēl. Šajā pasaulē varbūt patiesākais, kas vēl ir. Bija, kā atceries, Alisa Prinumzemē satika tur vienā grāmatas epizodē Tārpu, kurš pīpēja ūdens pīpsēdējas sēnes un ilgi skatījās uz viņu, un tad kas tu tāda esi? Kas tu esi? Tas ir labs jaunājums. Un jā, tu minēji par šo te neapstrādāto vai to, nu, tā kā to ro, jālmateriālu, pirms kultūra ir ielikusi rāmjos un sakārtojas visu. Bet tur iztrūks droši vien ļoti grūti cilvēkam sevi apzināties bez šī te identifikātora. Es esmu, man ir lomas, es esmu, teiksim, vīrietis, pilsonis, tēvs, brālis, nu, un tā tālāk var uzskaitīt, ja? Bet to visu paņemot nost, tur paliek vēl kaut kas. Kā tu sevi ar to kontaktē, vai tu kaut kā kopšo, nu, teiksim, Junga ēnas puse ir tas, kas vēl nav manifestējies, līdz ar to kaut kas, kas ir no apziņas izspiests, bet nu, turpina ietekmēt un var kaut kādos brīžos izlausties pat neparedzami un diezgan nu, ļauni. Jā, un uzņemties vadību tavā vietā, un kam tad tu deleģi attiecības ar pasauli no sevis, kurai lomai, un cik tu daudz no tā negatīvā un nepatīkamā esi paspējis savā dzīvē apzināti iekļaut savā personībā, nevis personā, tā ir tā kā maska, kuru tu izliec pretī. Es saku, tu sastopies, man brīžiem negribas no mājas iet ārā, tagad es esmu pat dziļi ieracies tajā visā, un tu saproti, ka labi, ka šito vēl neviens nav redzējis, vai ne? Un ka tu sāc strādāt ar tām pusēm, ka tu sāc viņām piešķirt tēlainību, viņām rodas jēga tajā tarakānu teātrī, sāk parādīties kaut kādas kombinācijas, nevis viņš visu tev gāžās tādā paranojā virsū uz tavas apziņas, un izraisa kaut kādu vēlmi anestezēt to pēc iespējas ātrāk, jo tu vienkārši ar to apziņas spēku vienā konkrētā dzīves posmā to visu tumsas masu, kas tev sāk no bezapziņas gāzties virsū un nespēj kontrolēt. Un tad man ļoti patīk, es tagad pēdējā laikā tāds iedzienas iemācītā bezpalīdzība, man ir tāds vārdu savienojums, ar ko es spēlējos, jo mēs ļoti daudzās attiecībās savā ikdienā iemācamies bezpalīdzību, jo savādāk nevar, vai iemācamies nejūtību, uzaudzējam biezu ādu, un tai netiek nekāds jauns saturs, nevar ielausties mūsos. Un tad nāk lieli triecieni, jo neizbēgami transformācijas, krīzes, viņas ir iecerētas tajā dzīves programmā, lai tu kaut kādā ziņā vispār saķertu kaut kādam vispār minimālu sazoba realitāti, lai tu nedzīvot kaut kādā limbo visu laiku. Nu, bieži vien cilvēkiem ciešanas ir viņu pašu izvēlētas, viņi to varbūt neapzinās, vai arī pārāk ilgi stumtas atpakaļ tajā melnajā somā, kā man viens mīšu autors Bils Plotkins, viņš par to melno somu, kad to melno somu staipi, līdz tev ir 65 gadi, ja? tu esi baigais kulturālais cilvēks, bet tu tādu miskasti staipi līdz, un tā ir nasta gan taviem tuviniekiem, gan taviem jebkādiem citiem cilvēkiem, kas ienāk tavā dzīvē, tu esi problēma. Mēs ar tevi nevaram runāt, ja tu neuzskati, ka tavā rīcībā vai tavā dzīves gaimā nav bijusi problēma. Tu esi problēma, liela turklāt, un jau veca. Ja? Un šajā gadījumā ja cilvēks, nu, ir ļoti daudz ļaudis, kas var, kā saka, es varbūt kādu aizvainošu, tas nav mans nodoms, bet zin kā, var visu dzīvi nodzīvot vecajā muļķī. Ja? Es neko nezinu, man nekas neinteresē, lieciet mani mierā. Ja? Bet es izvēlos bišķiņ citu to, ja, jo vēl ir laiks paspēt, vēl ir laiks saķert to sazobi ar sevi. Un, jo manā uzskatā tā cena, ko mēs maksājam par novēršanos no sevis, ir milzīga. Novēršanās, tas
ietver arī, teiksim, par prioritāti uzstādot, piemēram, partnera vēlmes, vajadzības un intereses. Jā? Tieši tā. Jo, ir jā, kā būt labi, es esmu labs, es tā rūpējos par jaunu sievu. Jā, bet tā ir pazūšana, izšķīšana otrajā. Jā, ja tu, aizstāšana, man liekas. Nevis aizstāšana. Nu, vērtības. Tā, jā, tā, es esmu vērtīgs, tāpēc, ka es kaut ko daru citam. Varbūt attiecībās, es pateiktu, ja ir, teiksim, emocionāls atsalums kaut kāds, vai, teiksim, nav emocionāls telpas aplūšanas, tad tā ir līdzatkarība. Tu gaidi kādu citu vēlību, pats sevi dedzinot. Un vienā brīdī tu saproti, ka viss krāsniņi ir izkurtējusi un tam otram tur neesi vajadzīgs. Nu, droši vien arī otrs virziens, teiksim, nu, vairāk tas ir no sieviešu puses, vai tas ir kaut kāds audzināšanas traumas vai kas, bet šīs tā līdzatkarīgās attiecības vai arī ciešana un nu, par spīti tam tā kā vezuma vilkšana, jā, nu, par to, ka šis tā agresija, gan emocionāli, gan jā, cita veida, jā. Tā ir liela tēma. Vienreiz tas notiek, otreiz tas notiek jautājums, kāpēc vispār ir situācijas, kur tas atkārtojās, jā. Redzi, kā lai pasaka, ir ceļi, kurus būtībā ir baigi labi, ja ir kāds pavadonis, jā, šajā gadījumā. Un ja tu neesi bijis teritorijā, bīstamā teritorijā, kurā tu visticamāk satiksi lielu ļaunumu, tu satiksi lielas ciešanas, jo tevi viņas ir. Un te es varu atgriezties pie Junga, tā ka tu savās visdziļākajās un tumšākajās dvēseles telpās sapratīsi, ka tu esi spējīgs uz kaut ko tikpat ļaunu kā Hitlers, Staļins un Mao, tad tu kaut kur būsi ticis, kamēr tu teiksi, nekad mūžā, es neko tādu padomāt nevaru. Katrā no mums ir milzīga ļaunuma kapacitāte iekšā, kurai uzgriežot muguru, viņš darbojas bez tavas ziņas. Es negribu, lai tāds tumsas un ļaunuma spēks manī darbojas bez manas atļaujas. Es negribu. Līdz ar to viņš jākonfrontē. Un tur ir viss, tur ir nemīlestība, tur ir bailes, tur ir dusmas, tur ir visi šitie tarakāni kopā. Ja? Un līdz ko tu pasaki, o, es kaut ko esmu sapratis pa dzīvi, es tur vienu noķēru, tagad ietēru viņu tur tērpā, vispār, yes, viņš viens paņēma uz sevim, vai mēs pārējie turpinām no aizkulisēm maukt pa apziņu viņam. Ja? Un būtībā tas ir tas, kā lai pasaka, gudrā vārdā Jungam tas bija tas nu, individuācijas tieši, būtībā viņus atšķetināt ir visas tavas dzīves uzdevums. Izlasīt tās pupas no tiem pelniem ārā. Jā, un es domāju, ka nu, mēs pasaules vēsturē lielajos tekstos ja, redzam, ka ir cerība, ka tas ir iespējams. Ja. Jā, nu vienlaikus arī senajos tekstos, tā kā reliģiskajos tekstos, es domāju. Ne tikai. Jā, bet, piemēram, nu, vecās derības saturs pārsvarā ir, nu, tā ir, var teikt, cilvēka nu, visšausmīgāko izpausmju enciklopēdija. Jo pat, ja kāds ir bijis vienā brīdī līderis, pravietis, nu, glābējis bez mums vai dieva partneris zemes virsū, tas viņu vēl nepasargā, nu, ka viņš vēl pēc kaut kādiem gadiem vecumdienās var palikt par vecu marazmātiķi, es atvainojos, nu, pilnīgi deģenerātu un tā kādreizajās pozmē. Es pilnīgi tevi dzirdu un es pilnīgi piekrītu tam, tāpēc, ka man arī vienā brīdī šķita, līdz ko cilvēks sāk, teiksim, nu, tur būt kaut kāds tur garīgums, tur kaut ko darīt, būtībā tā ir intrapsihiska ceļošana savā savas kā gribi dvēselē, iekšpasaulē, kura ir reāla, tāpēc, ka reāls ir tas, kas tevi ietekmē. Un ja tevī sāk runāt kāda balss, tevī sāk parādīties kaut kāds tonis, un tu viņu slāpē, pirmkārt, tu viņu nezini, nepazīsti. Tu nezini, no kurienes viņš nāk, un kā ar viņu runā, tad trīskāršs nolēvums. Kāpēc, lai tu ietu kaut kādā komunikācijā ar kaut ko tu vispār nepazīsti, un kas ir mazliet pat draudīgs. Bet līdz ko tu tam sāc atsaukties, pilnīgi izmainās tavs dzīves saturs. Un es teiktu, ka tas ir bijis liels pavērsiens, jo man tas parādīja, ka es neko neesmu sapratis. Man likās, nu, tu tur sāc kaut ko meditēt, tur braukt pie guru un vēl kaut ko, dzīves problēmas, kaut ko sāc risināt, trīs soļus priekš, divi atpakaļ. Bet es ļoti cerēju, ka tas viens paliek iecementēts un ka tu būvē un ka lielas un ātras atbildes nav iespējamas. Tu, ka, es gribu teikt, ka jebkura krīze savā iekšējā kapacitātē, nu, cik viņi tur iet gadu, citam trīs, tā ir viena transformācijas fāze. Tu vienā transformācijas fāzē nevari atrisināt visu dzīvi. Tev ir jāuzticās tam, ka tu pa kripatiņai iesi. Kā Martēnu krāsnes, viņas visu laiku būvē apkārt iekšpas izdaļ. Un tad iedomājies, ja tu to nevari ar sevi, un ja tu to apzinies, tad iedomājies, kāda tev iespēja tiek iedot saprast to otru, ka viņš arī nevar. Tā ir projekcija, jā. No... Jā. Parasti jau metās glābt otru vai palīdzēt viņam dzīvē, kaut ko neredzot, jā, to, kas tas ir. Tā, projekcija man šeit ir pats labākais vārds šajā gadījumā, vai ne? Un tā, ka tu saproti, ka tu neesi gatavs savu dzīves jaudu tērēt projekcijām, vairāk viņas neizbēgam būs.
Tu nezini, cik viņas ir viltīgas, kurā brīdī, vai ne? Bet, kad tu saproti, ka tu, piemēram, nevari lieki romantizēt attiecības ar sievu pēc 15 gadu kopdzīves, ka tu aiz viņas, lai cik skaista un lai cik viltīgi viņa būtu, aiz viņas redzi tādu pašu sašķeltu un salaustu cilvēku, kurš arī cīnās par to šauro līniju, viņu un jaņa. Tā līnija starp melno un balto ir šausmīgi šaura un līkumota turklāt, kā lai noturās kājās tur, vai ne? Tikai uz iekšu, tikai sevi. Ja? Un tā, kad tu sāc to sarunu ikdienā vērt, es nezinu, kāda, nu, kura metode, ja? Tu vai nu, tu raksti dienas grāmatu, vai sēdi uz paklājiņu meditē, vai ja, runāt ar putniem, klausies. Man vienādi, jebkāda atsaukšanās iekšpusē, lai cik sāpīgi, man patīk teikt, cik ilgi tu viņu spundēji un neļauj viņai būt, tik ilgi viņa klieks, kamēr nonāks līdz normāliem decibeliem. Un tikai normālos decibelos var būt saruna. Ja? Kamēr tev viens kliedz pretī, tur nav sarunas, tev ir jāiztur vienkārši. Un tas ir esības spriegojums no nekurienes, no drausmīgas tumsas, no dziļuma. Nu, došaini arī pagrūts ir tas atdalīšanās no savām emocijām, jo no runāt dusmās, nozīmē, ka runāt dusmas. Es esmu dusmīgs. Jā, dusmas ja manī, bet es neesmu dusmas. Jā, perfekt. Ok, turpināsim pēc pauzes. Turpinām sarunu ar Gustavu Terzenu. Un mēs nonācām līdz tam, nu, kritiskai nepieciešamībai sevi sākt vienā brīdī apzināties ar visām, kā saka, parpalām, kuru iekšpusē daudz vairāk ir tumšu, netīru vai tādu, kur mēs negribētu vilkt un saulītē visiem izkarināt. Domāju, mums dzīve paģēra, lai mēs ieņemtu noteiktas lomas, kaut vai lai, nu, funkcionētu darbā vai citās kaut kādās attiecībās uzdevumos. Un šīs lomas mums ir nu, vairākas. Un kaut kā viņas mums jāizmanto šī te persona, kā grieķu teātrī, smaidīgs eiņu vai bēdīgs eiņu, lai visi zina, ka tajā brīdī es pārstāvu tā, vai sarkanais vai oranžais krekliņš futbola laukuma pretējām komandām. Kā veidot to balansu? Kādreiz tā bija psihiskā higiēna, kas nu, bija savu reliģiju, ja, kad cilvēki tā kā nu, regulāri nožēlot grēkus, cik kurš patiesi, cik dziļi. Ja. Tagad mūsdienās to aizstāja gan psihoterapija, gan ir daudz citi veidi, kā cilvēki nu, savu apziņu vētī un cenšās sakārtot, ja. Bet ir arī tā, ka nu, tāds garīgums ar tādu veikala glānci, ja, ir izplatīti arī visādi veiksmes treneri, personības kouči, cilvēki cer, ka viņi iemācīsies kaut kādas cipar kombinācijas vai pareizi kalendāru nostādīs un viņiem tagad viss būs atrisināts. Tu jau minēji šitā vēlme pēc vienkārši visapsvarošu risinājumu. Es teiktu tā, ka nu, tas ir tas... Katrai paaudze ir pie lielajiem jautājumiem jānonāk pašai, kādā tulkojumā, vai tas ir kristietības diskurss, vai tas ir austrumu diskurss, vai tas ir psihoanalīzes diskurss, viņš jau, tu galvenais nemētājies pa metodēm. Man ir ieteikums tikai, ja tu vari izrakt 100 akas pa metram un nevienu līdz dziļumam, vai ne? Jo viņas visas ved uz vienu un to pašu vietu. Man kā ko Eliju tās īsās frāzītes, it kā jau viņas skaistas un nopaļotas, ja? Nu, par, zini, ja, ka kultūras, bija joks par kultūras akadēmiju, ka labāk neminēt to, ka tu esi lasījis Paulu Coelho, tu var arī neiestāties. Nedodies citēt viņu, ja? Saprot, ir cilvēki, kuriem patīk uzlikt plāksteri uz lūzuma. Ar 10 Ošo citātiem, ar Paulu Coelho rokās, jā, dzīvot imantā Ziedonī, ja? Bet neko nedarīt ar sevi. Ja? Tas ir man šķiet tāds pats bīstamākais, ir tāds provinces garīgums. Ja? Mums ir pilns ar cilvēkiem, kuriem ir visas grāmatas mājās, kuri zina visus citātus, kuri dzīvo ārkārtīgi kulturālu dzīvi, bet iekšā viņi ir iestrāguši dzīves fāzē, no kuras viņiem ir tik bail, ka viņi nav gatavi darīt neko, lai mainītos. Viņi nemainās. Viņi nodzīvo līdz sirmam vecumam, un viņi nav mainījušies, un viņi ir nasta sev un pasaulē. Un šajā gadījumā es gribu teikt, ka tikai citējot meistarus. Juris Rubens teica, patiesas garīgums ir tāds, kurš tevi maina. Ja tevi nemaina tava metode, tavs ikdienas prakses darbs, tas nav garīgums. Tā ir, ir jāsāk ar sevi strādāt, ir jābeidz ar sevi nodarboties. Ja? Un šajā brīdī mēs visi nodarbojamies. Mēs visu laiku mēs atstumjam darbu ar sevi. Mēs esam tik aizņemti vispār. Ar coachingiem, ar kursiņiem, ar vēl kaut ko. Un tā kā tad ping-pong bungiņu lēkājam pa savas dzīves virpusi. Un dziļumā sēž džeki un gaida, ka tu kritīsi iekšā. Un tagad tu vienam brīdī pieņem šo lēmumu krist iekšā pats savā tumsā. Junga saka, tur būs dēmoni. Lai nonāktu vispār... Vai sāktu kaut ko darīt ar sevi, lai pievērstos tajai iekšpusē,
Nu, cilvēkiem jābūt kaut kādiem lieliem pārbaudījumiem vai kaut kādām pat bieži vien traumām. Cilvēki, kurus dzīve vai viņi paši vai viss tas kopā iemet mutuļos vienalga. Katlā. Katlā vai ir šausmīgi pārdzīvojumi vai ir atkarības, vēl kaut kas. Nu, tad ir cilvēki, kuri vienkārši viņi spiesti kaut kādā brīdī vai viņi nu, saprot, ka nav citas izaises, tad viņi sāk strādāt sevi. Bet nu, lielākā daļa jau cilvēku uzskata, ka nu, viņi ir veseli, viņiem viss kārtībā, kāpēc viņiem būtu jārokās sev iekšā. Nu, mazums, man, ko tur atradies. Man jāmainās, nē, tev jāmainās. Jā. Jā, tur un vēl vairāk, ja ir kāds, kas ir sācis tā kā, nu, sevi ieskatīties vai arī tā kā, nu, mēģina kaut kādu tur, to izvērst to disciplīnu iekšējo. Kad pārējiem viņš kļūst neērts. Nu, Werners Herzogs savulaik esot teicis, ka viņš nekad negribētu sev par draugu cilvēku, kurš izgājis pilnu psihoanalīzes kursu. Ārkārtīgi labs piemērs, man liekas, šo skatīju, Werners Herzogs režisors. Jā. Tad, man šķiet, ka viņš ir ļoti laba patiesība pateicis, labi, ka tu viņu izvilki, jo tev ir ikdienā jāpajautā, tā, ka tu no partnera kaut ko prasi, tu pats sev gribētu būt partners, tāds kāds tu šobrīd esi, tu ar sevi ietu izlūkos, vai tu ar sevi būtu draugs, vai tu varētu būt pats sev tas, ko tu prasi no otra, vai tu es tev saku nē, es nevarētu, un tur ir tas reality check tajā brīdī, ka tu esi visu tavam projektoram ir izdevusi lampu, viņš vairs nespēja projicēt uz ārpasauli neko. Ne ļaunu, ne labu, ne iedomātu, ne rozā brildīgi, neko. Ja? Kā man patīk, es lasīju vien tāds Roberts A. Johnsons, viņš tāds arī Jungis, diemžēl, jau taisaulē, bet viņš pētīja romantizēto attiecību postu. Ja? Kādu postu par mūsu attiecību kvalitāti ir izdarījusi romantizācija, dzēja, filmas, iedomas dažādas, kuras tas, ja, kas tur līdz mūsdienām dzīvo, ka iemīlēšanās, viņš saka, tā ir psihoze, 10,000 volti, ja uzgriež tev to enerģiju nepelnīti, un tad pēc 6 mēnešiem nogriež uz 110, un pasaka, tagad tev viss dzīve būs 110. Nu, es tāds kritiens. Hormonālais kritums, depresija, jā. Un tu visu laiku gribi to iemīlēšanos, un šī iemīlēšanās, šī ieķeršanās, šī projekcija uz kādu nākamo. Un tas, kas tev blakus nav derīgs, tāpēc, ka tas ir izlādējies, viņam ir 110. A, tu gribi tos 10,000. Oh, bet vai tas nav līdzīgs tai patērēšanas, tai kamēr es kāroju, iegūšanas brīdī, viss tam tā mānta nav vajadzīga. Pie kā mēs nonākam? Mēs nonākam pie tā, ka mēs jaucam mīlestību ar iemīlēšanos. Un nereti visas dzīves garumā. Ja, un mēs sākam gulēt atsevišķās istabās, mēs sākam nesarunāties un mēs sākam lolot projekcijas uz katru nākamo. Un nedod Dievs kāds cits tēls. Kāds trubadūrs, kāds ministrels tevi iekustinās to stīgu, kas pamodina projekcijas. Un ir, es saku vēlreiz, ir pieaugušas cilvēki, kas vienkārši staigā akli savās projekcijās. Akli. Darot ļaunu un radot ciešanas gan tuviniekiem, gan pašu sev ilgtermiņā. Atopoties, mostoties no projekcijām ir kas? Noliegums. Nē. Jā, bet iekšā viss brūk. Un šajā gadījumā tā... Kā tu saki, patērniecība, ja? Šī te cilvēka patērēšana, ja? Viņa traucē tā mīlestība, īsta mīlestība, tad, ka tu ar 110 voltiem var izdzīvot. Cilvēki jau nu, pārsvarā tiecās, nezinu, apzināt, neapzināt, bet viņi grib būt mīlēti, viņi grib būt vajadzīgi, svarīgi. Ja? Līdz ar to, ja viņi kaut kur sastop šo te uzmanību un nu, tā vēl ir noturīga, nu, tad viņi arī nu, var nolēmt vienā brīdī, jā, ka viņi arī ir iemīlējušies tajā, ka viņus mīl. Jā, un patīk patikt. Jā. Ir sevišķi publiskajiem cilvēkiem, ir sevišķi, ja tev ir kaut kāds nu, puslīdz nu, normāls izskats par dzīvi dot. Jā. Tu to pieņem per se. A, ko darīt ar to melno somu, kas valkās līdzi? Projekcija izdēdēs, projekcijas izdeg. Bioķīmija tā ir smadzenēs, vai ne? Un var jau dzīvot projekcijās, bet kas notiek ar tavu dzīvi tajā brīdī? Man ir jautājums. Kas notiek ar tavu dzīvi? Cevišķi, ja tu jau, nu, tā kā es pietuvojies puslīdz pieaugus cilvēku vecumam, ja? Un ja tu vēl ļauj projekcijām pārņemt vadību tavā dzīvē, kas notiek ar to masu, kas ir vilkusies līdz? Kurš ar to strādās? Kurš to sortēs? Jo līdz valkās ne tikai šī dzīve, bet arī principā nu, tās paudzes pēdējās ģenētiskais mantojums nu, ļoti ietekmē. Starp citu, ir ļoti laba tēma par to, ka mēs citkārt nesaprotam, kas mūsu dzīvē iemet tādas tā kā ielsojas no pagātnes, ja? No kaut kādām dzīvēm, pēkšņi kaut kādi notikumi, kaut kādas sajūtas, emocijas parādās. Kas tas ir? Dzimtes pētīšana ļoti, ļoti nepieciešama. Bet oficiālā medicīna atzīst, ja kaut kādas pēdējās 7 esot laikam tās paaudzes, kuru, nu, teiksim, ģenētiskais tas ietekmē. Jā, un tur jau runa ir par ne tikai par slimībām, bet mēs vecākiem runājam, man ir ļoti interesē vecvecāku un viņu vecāku uzvedību dzīves kaut kādās posmās, kurš tur ir bijis tur loders, kurš tur bijis palicis 40 magu laulībā. Kāda cietības pakāpe ir dzīves sitiem izturēšanā. Nu, man viss tas interesē. Ja?
Un man ļoti interesanti papētīt savu dzimtu, un tad es kaut kādos brīžos saprotu, ka manī kaut kāda impulsivitāte rodās, kura man noteikti būtu jāapstrādā, jo es zinu, ka tas man nāk kā mantojums. Nu, ka tu neesi, kad tā izlīdzināšanās pašam ar sevi nāk arī ar ļoti lielām, ar lieliem kompromisiem par to, ka tu mācies sev piedot. Es ilgu laiku nesapratu, ko tas vispār nozīmē. Es nesapratu, ko nozīmē piedot sev. Tu neesi vainīgs pie tā, kāds tu esi, bet tu vari būt vērīgs pret to ļoti. Un ja tu neizdari, tad cilvēks var turpināt sevi sodīt. Sodīt, no jā, jauna, dzīt sevi tur kaut kādos vaiprātos un dzīt sevi kokā. Un tāpēc arī es lieki netrivializējot. Ja es saku, nu, tās bērnības traumas ir pilnīgi visiem. Garīga higiena ir nepieciešama visiem. Visiem bez izņēmuma. Mēs visi ienākam perfekts, ir tikai Dievs, un ja tu gribi no otra vai no sevi šo te tiešo, tad tā ir tā saucamā Dieva projekcija. Tu dzīvosi mūžīgā vilšanās spirālē. Mūžīgā, nevis pieņemošā iekļaušā, bet vilšanās spirālē, kas grauj tevi no iekšpuses, tā kā tāds urbis, viņš jau samaļ miltos no iekšpuses, un ārējo čauli tu nocietini vēl cietāku, lai neredzētu, cik sabrucis tu esi iekšā no tā, ka tu nespēji piedot sev. Ja, un... Te ir moments arī tā, kad... Nu, ir kaut kādas tās bērnu fāzes, ja, kurām izejot cauri, nu, vēl ir tā, nu, tā gaidas par to, ka būs kaut kāda īstā lielā pasaule vai kaut kādā brīdī viss labāk sapratīs. Nu, ir tas no bērna. Jā, īstā dzīve sāksies. Jā, un tad beidzās, tur, nezinu, iestājās augstskolā vai pirmais īstais darbs vai pat, nezinu, sieva vēl kaut kas. Un jo tālāk, jo kļūst skaidrāks, ka nu, nav, un jo vairāk paliek tikai neskaidrības un gribētos, lai... Nu, viss kļūst tā kā vienā brīdī, nu, kad es esmu tā kā, nu, savācies, tagad es varu normāli te dzīvot, darboties, bet, nu, iznāk tā kā sļūgt iekšā vēl lielākā neziņas tādā, tā kā, nu, pārmaiņas laik tādā purviņā, un vienā brīdī ir attiecības, tā kā tev ir arī, nu, jau ilgāku laiku ģimene, un tev ir bērni, un tu nejūties ticis galā ar sevi pilnībā, ja, bet nav laika, nevar gaidīt, kamēr es būšu gatavs, bieži vien bērns atliek pāri, saka, mēs to vēl nevaram atļauties, vēl Es saprotu, un kamēr citi, jā, teiksim, audzē trešo bērnu un pagūst piedzimt nomiet. Es varu pateikt, ka man ģimene un attiecības gan ar sievu, gan ar bērniem, mums kā nukleārai ģimenei, kura nav nekāds paraugs nevienam, ne mūsu attiecības, ne ģimene, vienkārši es viņus arī, nu tā, tāpēc arī publiski nekad neliek, es neticu tām perfektajām, tajām glancētajām porcelāna attiecībām, kādas šur tur citur tiek deklarētas, vai ne? Attiecības ir pāri iekšējā darīšana, un mūsējās nav nedz perfekts, nedz ideāls, bet man ir absolūti nepieciešams, viņas man ir veidojušas. Jā, jo es varu pateikt to, ka man ģimene... Es mainījies? Jā, man kā vīrietim, es nezinu, vai es par sevi varu teikt kā vīrietim, bet man kā personai, kas no puikas tā kā mēģināja tapt par vīrieti un nonāca milzīgas atbildības areālā, kas ir ģimene, pēc pirmā bērna, ja, pēc otrā bērna, pēc tam apracoties. Ja, es saprotu, ka ģimene ir platforma, kas man ir absolūta izaugsmes ķīla man. Neviena skola. Nevieni kursiņi, neviena garīgā prakse man nevar iedot to, ko man dod ikdiena ģimenē. Viņa mani veido, tas ir satvars, no kuras būtībā aug vīrietis, ja? Es tā uzskatu. Jo tā atbildība, kas ir ikdienā, viņa tev neļauj skrien prērijā pēc katras nākamās švilpastas, kas tev paskrien garām, vai pēc katra vēja, kas iepūš, vai ne? Un tā ir tā milzīgā problēma, jo līdz ko sākās grūtības daudz, kur dažādi vēja iepūš, un šis projām, tas par dievu projekcijām runājot, un diemžēl ir arī sievietes. Nu, un... Starp citu, pie mums jā, šī tēma ir diezgan daudz apspriesta, bet ir mainījies gan tas priekšstats par to, kādam jābūt vīrietim, nu, ja tas, teiksim, kādreizējais vikinga tēls, kaut kā evolucionā asociācijās tāds, kas lomas, veici, kas var jā. Aizstāvēt, var atnest briedi, ja? bet arī tā stiprā sieviete ir tas mīts, ka Latvijā ir, nu, pēdējās paaudzēs kaut kā izveidojas tāds ļoti stiprs sievietes kults, kur ir māte un vecmāmiņa, viņa viņu audzinājusi, es pat gribētu teikt, ka nākuši, mēs... gājuši, viņa lupa tas bijuši. Es domāju, ka tas nav kults, man forši, es mācījos vēl universitātē, man mīļā profesora Vita Zelčiņa, viņa pateica, dzimtas studijas. Jā, arī, starp citu, un feminismu diskursu, viņa vēsturniec. Viņa man parādīja tā diagramma, kur gadsimta sākumu un vidu iezīmē tādi divi tādi tā kā eglē sājoši tādi grafiki. Divi kari. Divi pasaules kari, kur metodiski, masveidā tiek izkauti reproduktīvā vecumā labākie pasaules vīrieši. Pēc tam represijas, kur tiek izkauti masveidā kopā, jā, gudrākie, un paliek mājās sievietes, kurām ir tas, kas ir. Sirmgalvi invalīdi mazbērni. Jā, un sievietei neizbēgam ir jāuzņemās tā loma, kas tajā brīdī ir jā, vadošā loma. Ja?
Un tad pēc... vai tur nesanāk bieži vien, ka tās lomas tiek, nu, tā kā vietām samainās, kad no, sieviete ir tā galva vai viņai jābūt būt kaklam, jā? Es nesaku, ka sieviete nevar būt galva vai atbildīga vai vēl kaut kas, bet tik drastiskos, tik drošmīgi agresīvos viena gadsimta ietvaros ar, nu, tādā milzīgā intensitātē, tāda traģēdija notiek globāli, kas ir radījusi vienkārši disbalansu, ja? Nu, protams, es nerunāju tur par radikālo feminismu, ja, kas tur neklausās nekamā citā, vai radikālo konservatīvismu, kas ir, nu, divas galējības, nu, kuras, nu, uz neko labu neved šajā pasaulē, ja, un līdz ar to mums kaut kā pa vidu jāatrod tā, nu, balansējošā lieta, bet un vienkārši es tev varu pateikt no savas sevis, un tad, kad brīvā laikā, kad mēs dzīvojam miera laikos, ka mēs dzīvojam būtībā, ka tev ir visas iespējas tapt labākam, gudrākam, attīstītākam. Es skatos ziņās vasarās veči. Es nezinu, kas notiek. Sitās ar močiem. Mirst peldvietās. Par močiem, par močiem es dzirdēju tādu pusi joku stāstu, ka tas ir kaķu taksoplazmoze. Kad esot Spānijā vai kur taisīt testi, un kad kaķu saimnieki ir vairāk iesaistīti motociklu negadījumos ar sakām, un kad esot tas kaut kāds parazīts, kur dabūt cilvēks no kaķa. Man ir jautājums. Kaķis no žurkas var dabūt. Man ir jautājums, no kur tas nenobriedums? Nu, kāpēc? Vai arī no kā tu mūc? Kāpēc tu mūc tik ātri, ka gribas nosisties? Ja? No kā? Ja? Jo A kā vispār kas mūsdienās briedumu apliecina vai kādas iniciācijas no zēna kārtas vīrkārtā, ja? Iniciācija jebkurā gadījumā ir ļoti labs rituāls, kurš tev sakārto akcentus dzīvē, bet es domāju, ka mūsdienās briedumu Un ja mēs runājam, nu, par tādu ļoti diskutē, nu, par vīrišķību, ja, es domāju, ka tā ir atbildība. Es domāju, ka tas ir atbildības uzņemšanās un nesības spriegojuma izturēšanas spēja, jo, nu, tu vari, es domāju, ka tas mačo ir okay, labi, ja, bet, nu, kā sakam, kā man teica boks treneris Arnis Ritenieks, vai ne, viņš teica, nu, lai tie no tās savas svaru zāles paradīzes atnāk mums ar mums ringā bišiņ, ja. Kur tev ātri parādīs laika izteiksmi un izturības pamata elementus, vai ne? Un tajā brīdī ir nu tās, es domāju, ka spēja apstrādāt savus impulsus mūsdienās ir ļoti gan vīriešiem, gan sievietēm, ja, jo tā impulsa kontrole, paškontrole. Nu, paškontrole, es teiktu tā, ka tāds ļoti elementārs algoritms, tai pašā laikā ļoti grūts atpazīt to, ka impulss tev ir skāris un pirms reakcijas mazu vērības mirkli iespraust. Kaut uz milisekundi. Nākamreiz tās būs 2 milisekundes, tagad būs sekunde, tu jau būs guru. Ja? Starp impulsu un reakciju vajadzētu būt vēl vienai dinamiskajai fāzē, nevis no impulsa pie reakcijas. Lai nav dzīvnieciskais. Jā, jā, jā. Principā kā, nu, mums kaut kādas izdzīvošanas bailes nostrādā, pirms mēs vēl to apzināmies, mums var mainīties spiediens, elpošana, var sviedri izsisties, tas ir tikai evolucionārais. Ja? Kaut kas mēs vēl neesam sapratuši, ka mēs esam kaut ko pamanījuši, bet mums jau reakcija ir gatava. Ja? Un tad ir otrs tas jau, kas ir šis te, kad ieiet emocionālajā vai apzināti vai neapzināti, un tad, nu, cik ilgi to maļš sevi, un var būt cilvēki, kuri, nu, pēc 15 minūtēm viņi jau ir aizmirsuši kaut kādu strīdu vai pārdarību. Kā hokejisti, un ir tādi, kuri var, nu, spītēties un pat nedēļu ar nerunātu partneri, nu, tāds, teiksim, pasīvi, agresīvi. Klusuma sodīšana, jā, sodīšana ar klusumu, tā ir ļoti agresīva. Tas ir ļoti agresīvs sastarpējs sodīšana. Kā tevi vairāk var aizskart, uzkliedzot vai ar tevi nerunājot? Nu, man ir, kā jau jebkura jūtīgu, jūtošu cilvēku var aizskart ar nevērību, ar neiedziļināšanos tajā, ar nepamanīšanu, cik daudz tu ziedojies vai kaut kas, bet tur ir ļoti šaura strīpa uz upura lomu. Ja? Jo, ja jo to, ziedoties, sagaidot, jā, nu, to novērtējumu, tas ir kā jo, tāds tirgus. Ja tu iemet ubagam kāpēciņu un gribi, lai to visi redz, nu, tad man ir jautājums par tavu motivāciju, par tavu patieso iemeslu, jo... Ja tu esi sazobē ar atsaukšanos pats sev, ka tu zini, ka tev ar sevi vēl ir tik daudz darba, un ka tu pats sev esi ir es sev, ja? Ar mazo e un es, un tad ir es sev ar lielo, un no tā mazā uz lielo tas izaugsmes posms ir tik liels, ka es neredzu, kā tev varētu būt kaut kam citam vēl laika dzīvē, kā piemēram citu vainošanai, vai ne, vai kaut kas, un tas notiek, bet tu vari izolēt, man tad liela tēma iekšē, ka tu to kā mikro epizodi, kā mikro emocijas savā dzīvē spēj izolēt, nevis ļaut viņai nolaupīt visu tavu apziņu. Sieva, ar sievu nebija seks, ja? Tagad viss, tas tagad noteiks visu manu dzīvi, vai ne? Es tagad būšu nelaimīgs un būšu skumjajā, tur saprototies, arī selksnes noskaņā dzīvošu. Nu, nē, tas ir viena mikro, tu esi lielāks, tu notiec lielāk nekā viena maza mikro epizode. Tu viņu vari, protams, paziņot par kaut kādu lielu virsrakstu, bet tu viņu var kā maziņu integrēt, nest līdzi, saprast, to nav nemaz tik smagi. Ejam, ja?
Un tādā ziņā tu vari sākt, un tāda ikdienas sortācija ir ļoti svarīga, un iemācīties ikdienā sortēt sevi. No sākuma grūti, viss gāžās ap uz tevi, viss no sevis pēkšņi uz tā mazā ierobežotā prāta loģikas, tā laukumiņa, kāds, nu, kuram ir vai ne, tur kādam filosofam liekas, ka viņam lielāks, kādam intelektuālam liekas, ka lielāks, bet īstenībā prāts ir ļoti ierobežots. Visi proporcijās. Jā, un tad visa esība uz tevi uzgāžās, un tad tu esi nelaimīgs, vai ne? Un tas viss ir relatīvi tajā brīdī, jo tu jau viss notiec visu laiku, un tagad tu to saproti, ka tu esi tādā būtībā tādā ķēdē, tādā, nu, plūsmā, un tagad tu gribi tā forša plūsma. Ja domās, tev tu ej mācies skolā, iegūsti diplomas, un tu tā nemāki dzīvot, bet Ja domājies, tev ir iedot sarežģītākais mehānisms pasaulē, kuru zināt, vispār nav atkodus, vēl nerunāt par smadzenēm, ja? Un tu viņu māki vadīt bez diplomu, tu māki elpot bez diplomu, tu māki nenomirt pa miegam bez diplomu. Ļoti labi, ka mums nav apzināti jākontrolē visu to iekšējā orgāna darbību, noteikti cečkarētos. Viss, un viss, un tas viss. Tas ir liels brīnums. Jā, tas ir, un tas apliecina, ka brīnumi notiek. Uz šīs nots, teikšu tev paldies par sarunu. Paldies tev. Un novēlēšu tev spēku un izturību tavā iekšējā kvestā. Paldies, tas ir ļoti vērtīgs novēlējums. Un drošiem skatītājiem to pašu, varbūt drusku mazāk. Paldies, jā, labi. Jā, paldies.